Ar šī gada 1. jūliju Ogres centrālajā bibliotēkā stājusies spēkā jauna bibliotēkas pakalpojuma izmantošanas kārtība, kas attieksies uz izsniegto grāmatu lietošanas termiņu un soda naudu. Saskāramies ar to, ka daudziem lasītājiem lasīšanas periods ieilgst ļoti ilgi, pārāk ilgi, un cilvēki, pārējie lasītāji, interesanti, ir spiesti gaidīt garās rindās. Tā kā mūsu bibliotēka tiek finansēta no pašvaldības līdzekļiem, tātad nodokļu maksātāju naudas, tad uzskatām, ka katram Ogres iedzīvotājam, Ogres novada iedzīvotājam ir tiesības arī lasīt grāmatas mūsu bibliotekā un ievērot bibliotekas lietošanas noteikumus. Tātad lietošanas ilgums ir grāmatas izsniedzam uz 4 nedēļām, tātad lietošanas ilgums ir 4 nedēļas. Un ja šajā laikā nevar pagūt izlasīt paņemtās grāmatas, tad ir iespēja grāmatas lietošanas termiņu pagarināt. Un tikai tad, ja grāmatu lietošanas laiks tiek pārsniegts par mēnesi, tad pavisam kopā 60 dienas, tikai tad stājas spēkā soda nauda, kas ir 1 eiro cents par vienu grāmatu, par vienu dienu. Un šī naudiņa tiek ieskaitīta tajā finansējumā, kas paredzēts ir grāmatu iegādēji. Paaugstināta pieprasījuma grāmatām, jeb tās augstajām rindu grāmatām, lietošanas termiņš ir tikai 2 nedēļas, un šo grāmatu lietošanas termiņu nav iespēja pagarināt. Kas tad ir šīs paaugstināta pieprasījuma grāmatas? Tā saucamās rindu grāmatas, kas ir ļoti pieprasītas, kur stāv rindā 8, 10 un pat 11 cilvēki pieaugušo nodaļā. Un bērnu nodaļā tās ir ieteicamās literatūras grāmatiņas, ko skolotāji iesaka izlasīt vasarā attiecīgai klašu grupai. Grāmatas, kuras nav paaugstināta pieprasījuma, var pagarināt zvanot uz bibliotēku vai rakstot ēpastu. Tāpat pie bibliotēkas ārpusē atrodas grāmatu kaste, kurā var atstāt paņemto lasāmvielu sev izdevīgā laikā. Sižetu veidoja Sintija Lukša, Artis Supe, Ko Mēdija.